Spēle noslēgusies. Interviju Ulbroks trenerim lūdzu jūsu vērtējums par šodienas maču un varbūt kopā arī par sēriju kopumā. Šis pēdējais mačs bija ļoti grūts, bet tāds viņš bija paredzams. Mūsu liela priekšrocība bija, ka mums bija kur atkāpties. 3-0 bijām vadībā sērijā, bet tas nemazināja mūsu vēlmi izcīnīt uzvaru un iegūt kaut kādu, teiksim, brīvu laiku atpūtai. Tas mums ir svarīgi, mums ir komandā, diemžēl, daudz traumas. Tāpēc mēs gribējām izdarīt 100% atdot spēkus, jā, lai aizbraukt ar divām uzvarām. Bet spēle, par spēli runājot, nespēju šobrīd izskaidrot, kāpēc mēs iesākām tik miegaini un vāji. Bet no otras puses atkal pozitīvais, kad spējām parādīt raksturu un turpinājumā nezaudēt vārtus un beigās ļoti pārliecinoši uzvarēt. Katrs nospēlēja tuvu maksimumu savām spējām. Jā, man bija ļoti grūti izvēlēties, kur es varētu izcelt kā spēles labāko spēlētāju no savas komandas. Un plus arī vārtsargs nospēlēja ļoti labi. Pie rezultāta 2-0, nu, varbūt vēl šeit uz vietas līdzjutēji noteikti pie televīzijas ekrāniem. Neizskatījās, kad būs viegli izcīnīt uzvaru, tomēr kaut kāds pavērsiens punkts notika mača gaitā. Kas bija tie tavi motivējošie vārdi vai tas, ko pamainīja mača gaitā, lai tomēr laustu šo spēli? Es neteiktu, ka mēs darījām kaut ko nepareizi vai pieļāvām daudz kļūdas, ja skatāmies no aizsardzības pozīcijām. Grūtāk šoreiz gāja ar uzbrukumu veidošanu, jo kurši šajā spēlē atšķirībā no iepriekšējām bija pamainījuši savu aizsardzības stratēģiju. Mums nācās pagāja kāds laiks, kamēr mēs pārkārtojamies, bišķiņ sapratām, kā un ko varam izspēlēt. Un diemžēl arī spēles pirmajā pusē mums tas tehniskais izpildījums bija diezgan zemā līmenī. Līdz ar to pat sākumā bija grūti līdz metieniem, nerunājot jau par vārdu gūšanu. Vēlreiz saku paldies spēlētājiem, kas atrada spēkus arī paši sevi motivēt un laust to spēles gaitu. Nedomāju, ka nebija vajadzīgs ļoti kaut kāds krasi, skarbi vārdi, lai kaut ko darītu un mainītu. Turpinājām spēlēt savu spēli, ticēt sev un tas arī izdevās. Ar ko Ulbroks šajā sērijā bija labāk, par kuršiem, kuri tie varbūt tie atslēgas punkti? Grūti tādu pāris vārdos uzreiz spriest un salīdzināt, ar ko mēs bijām labāki. Nu, visas trīs pirmās spēles un arī ceturtā nāca mums ļoti grūtās uzvaras. Rezultāts gāja punkts punktā. Ja, un, tiešām laikam tas raksturs, tas uzvarētāju gars šeit nospēlē lielu lomu. Es domāju, tas bija ļoti svarīgi. Otrkārt, vairāk pirmajās spēlēs tie līderi apliecināja savu statusu un spēja gūt vārtus tad, kad tas bija vajadzīgs. Savukārt vakar un šodien tieši varbūt tie ierindas spēlētāji, teiksim, iznāca priekšplānā un palīdzēja komandai tieši tad, kad tas bija visvairāk vajadzīgs. Sērija noslēgusies. Sāksim ar šo maču. Kāda tavs sprieduma un tā pirmā analīze, ko tu varētu teikt par šodienas spēli kopumā? Noteikti uz šo spēli bijām mazliet sagatavojuši citu aizsardzību. Spēlējām mazliet augstāk, mazliet agresīvāk. Un, es domāju, protams, pamainot tādas taktiskās nianses, noteikti pretiniekam arī ir kaut kāds laiks vajadzīgs, lai pielāgotos. Un, spēles, teiksim, pirmā trešdaļa spēles arī kaut kur vidusposms noteikti mums to rezultātu deva.
Protams, varam runāt par to, ka noteikti varējām vēl mazliet vairāk un labāk realizēt savas iespējas. Beidzot arī Ivars Dišoreits Ulbroks vārtos parādīja to sniegumu, kas laikam bija gaidīts jau ilgu laiku. Noteikti, ja mēs runājam par jau otro spēles daļu un visu sērijas kopumā spēļu beigu posmi, tad tur parādās laikam tā Ulbrokas klase, soliņa dziļums, jo bija sērijas mači, kur viņu līderi gūst vārtus un rezultīvi spēlē, un tad Liepājas mačos tie vairāk ir spēlētāji, kas ir otro, trešo maiņu spēlētāji līdz ar to, kā jau minēju, jā, tas viņu soliņa dziļums ir diezgan apgrūtinoši arī priekš mums. Bet jā, protams, apsveic noteikti Ulbroku ar uzvaru šajā spēlē, uzvaru visā sērijā. Man tiešām ir prieks redzēt tādus vecmeistars viņu komandā kā Atis Blinds, kurš neskatoties uz veselības problēmām, uz ilgu pārtraukumu no florbola, spēja atgriezties tādā līmenī un joprojām mācīt Latvijas jaunos florbolistus, kas ir vajadzīgs laukumā, gan varbūt ne tik daudz tehniski uz doto brīdi, ja, kā noteikti būt arī kā mentors, kā palīgs jaunajiem, un noteikti viņa rakstura iezīme ir arī visas komandas tāds raksturs arī uz šo doto brīdi. Protams, arī jaunie talanti, kas viņiem ir tiešām vērā ņemam jau spēlētāji visas komandā, un tiešām apsveicu Ulbroku ar uzvaru šajā spēlē. Vai bija sajūta, ka kurš spēlē ar šīs sezonas čempioniem? Iespējamiem. Jā, jo viņi ir tikuši pusfinālā, un līdz ar to, ja viņi uzvar pusfinālu un finālu, viņi ir čempioni. Kā notiks tālāk, es to nevaru atbildēt. Bet, protams, viņiem es domāju, ka ir viss potenciāls. Ja mēs arī runājam par pašu sniegumu, tas mūsu ieguldītais laiks treniņu procesiem spēlēm ir milzīgs. Ja? Bet to, ko mēs arī runājām paši par savu sniegumu, tad uz doto brīdi tas tieši ieguldītais darbs, man liekas, mazliet ir par mazu, lai mēs tiktu pār tādai komandai, kas noteikti ir viena no turnīra favorītiem. Bet tajā pašā laikā noteikti es lepojos ar visiem spēlētājiem, kuri mums spēlēja visu sezonas gaitā. Esmu lepns par spēlētājiem, kuri tiešām parādīja raksturu arī šajā sērijā, un visas spēles bija pietiekami līdzīgas. Neteikšu tuvu, lai Floorball federācijai nav kaut kāds jauns klips atkal jāizveido, bet bija pietiekami līdzīgas spēles, un pietrūk mums diezgan, lai pārspētu Ulbroku, bet tiešām lepojos ar visu komandu. Liels paldies noteikti arī vadībai par ieguldīto darbu šajā sezonā, tāpat arī mums noteikti atbalstītājiem, tam pašam arī Ekovalim un noteikti arī pilsētas vadītājiem, kas noteikti mums palīdz, lai mēs izskatītos šādu un arī spētu spēlēt tajā augstajā līmenī. Un, protams, viss atkarīgs ir no mums, un kā jau mēs minējām par nākamo sezonu, tie, kas šeit spēlēs arī nākamgad, mēs noteikti esam uz attīstību, bet par Ulbroku noteikti novēlam viņiem tālāk parādīt, uz ko viņi ir spējīgi, un iespējams, jā, mēs Liepājā redzējam nākamos čempionus.